Mācāmies serbu. Nodarbības tēma – gatavošanas darbības. Pripremati. Sagatavot. Kuvati. Gatavot. Sie. Griezt. Sekeri. Sasmalcināt. Nerzēdi. Sagriezt šķēlēs. Aljutidi. Nomizot. Prati. Mazgāt. Isprati. Noskalot. Aswadi. Nosusināt. Prakavati. Vārīt. Prati. Cept. P. Cept krāsnī. Grilovati. Grilēt. Kuvatina peri. Tvaicēt. Meaty. Maisīt. Pamīri. Sajaukt. Sipēdi. Liet. Dodēdi. Pievienot. Zagraģēdi. Uzsildīt. Aladidi. Atdzesēt. Pusloidi. Pasniegt. Probēdi. Nogaršot. Zainati. Garšot. Osididi. Nokāst. Pokriti. Pārklāt. Zainati. Meaty. Pripremati. Vai vēlaties atcerēties šos vārdus uz visiem laikiem? Dodieties uz flashstartsluna.com un bez maksas trenējieties ar šo un tūkstošiem citu kāršu komplektu. Saite aprakstā.